Daudzām kompānijām, kuru darbība saistīta ar e-komerciju, šis ir lielā uzrāviena laiks. Tepat Eiropā e-komercija pērnā gada laikā vien pieaugusi par 14%, taču tas vēl ir nieks salīdzinājumā ar ASV. Tur nozare gada laikā pieaugusi par vairāk nekā trešdaļu. Situācijas teic izmantot arī Latvijas uzņēmumi, kā piemēram ar pašmāju draugiem grupu saistītais e-komercijas milzis Printful, kas apdrukā un šuj dažādus produktus, kuri tiek izplatīti, izmantojot lielākās e-komercijas platformas apus Atlantijas okeānam. Covid laiks gan mums, gan arī citiem uzņēmējiem lika ļoti sasproties. Ja mēs pirms tam gatavojāmies, teiksim, Ziemassvētkiem, jeb tradicionālajiem internetu iepirkšanās svētkiem, tādiem kā Cyber Monday vai Black Friday, kurš no veikaliem ir pārcēlējis uz internetu, tad šobrīd šie Ziemassvētki, Black Friday un Cyber Monday notiek ik dienas, ja, un mums bija jāpalielina savas ražošanas jaudas. Taču paša produkta radīšana un ražošana ir tikai viens no pīlāriem, uz kuriem tiek balstīta visa e-komercija. Vispār runā tā, ka e-komercijā ir trīs svarīgi lielumi. Pirmkārt, pats produkts vai preci, otrkārt, samaksāšanas veids, lai viņš ir ērts. Un treškārt, bet arī varētu teikt galvenokārt, piegāde. E-komercijas piegāžu ķēžu veidošanā Rīgas brīvosta un tajā strādājošie uzņēmumi ir iesaistījušies jau sen. Vēl 2019. Gadā ostā atklāts Latvijas un Ķīnas Ningbo pilsētas e-komercijas centrs. Tagad nozarē ar visu tās jaudu, ātrumu un tehnoloģijām iesaistās Kundziņsalā esošā Baltijā modernākā automatizētā noliktava. No e-komercijai vajag ātruma, jā. Tātad ātrums mums ir. Paletes šajā milzīgajā kompleksā tiek pārvietotas ar līdz pat 60 km stundā lielu ātrumu. Salīdzinājumam, lielākais ātrums, kādu spēj attīstīt cilvēka vadīts moderns iekrāvējs, ir 12 km. Cilvēks vairs nespēja sacensties ar robotu. Robotizētā Kundziņsalas noliktava potenciāli var radīt revolūciju vietējā e-komercijas tirgū krietni saīsinot piegāžu laikus nevien Latvijā, bet visā Baltijā. To saucam par fulfillment pakalpojumu, ja, tad, lai mūsu internetu veikali Latvijā vai Baltijā, ja, mums atdotu visu tad noliktavas funkcijas, jā, un paši strādātu tikai ar marketingu, ar pārdošanu. Šādus e-komercijas noliktavas pakalpojumus plānots piedāvāt nevien Baltijas e-komersantiem, bet arī lielajiem Āzijas valstu spēlētājiem, kurus interesē Krievijas tirgus. Interese par šādu veidu pakalpojumiem mūsu reģionā no austrumiem esot jau gan liela. Tātad mēs arī būsim tāda tranzīta noliktava, bet e-komerc lomā. Uzņēmums TSF Trans savu e-komercijas projektu nokristījuši par Gin, un šobrīd notiek darbs pie tā realizācijas. Tas sniedzas krietni ārpus šīs modernās noliktavas sienām, jo jārada sarežģīta sistēma ar mākslīgā intelekta elementiem, kurā notiek preču uzglabāšana, uzskaita, vadība un analītika. Te jāsalāgo procesi, kurus veids darbinieki ar tiem, kurus veids roboti un milzīgo daudzumu datu, kurus sūta e-komersanti, viņu klienti un citi procesā iesaistītie. Jaunais softs, jauna programmatūra, jaunie loģistikas procedūras, tas jau viss ir izstrādāts, viss būs testēts. Šobrīd tiek plānots, ka jaunais Rīgas brīvostā bazētais e-komercijas projekts Gin savu darbību sāks šīs vasaras beigās.